Re, viss ēters ir te! Tas ir dzīvesveids. Tā par savu darbu teica Audrus Kontrausks. Viņš dienē jūras spēkos par ūdenslīdai, un Audrus pienākums ir zem ūdens iznīcināt sprādzienu bīstamus priekšmetus. Kolēģis Uldis Birziņš Liepājā pavadīja vienu dienu kopā ar jūras spēku ūdenslīdējiem, iepazīstot viņu ikdienas darbu. Skatāmies sižetu. Uzdevums mums ir Kontakt ID. Izvirzamies no ūdenslīdēja izvietojuma, dosimies ārā pa ziemeļu vārtiem uz norādītajām koordinātēm. Rīta apsprieda par gaidāmo dienas plānu. Tā Liepājā sākas ikdiena jūras spēku ūdenslīdējiem. Pēc tam vīri pārbauda aprīkojumu un uzvelk tārpus. Šodien iegrimdēšanās paredzēta līdz 15 metru dziļumam. Darba laiks bija 10 minūtes. Veiksim cirkulāro meklēšanu, kontaktu identifikāciju. Meklēsim sprādzienu bīstamu objektu. Audrus Kontrauskas nacionālajiem bruņotajiem spēkiem pievienojās 2003. Gadā. Toreiz viņš pašam īsti negribot uzsāka dienas obligātajā militārajā dienestā. Nu jau pagājuši 19 gadi, kopš viņš saistīts ar militāro sfēru. Nevienu brīdi nav bijis nožēla par savu izvēli. Tas ir dzīvesveids. Teikšu, kā ir ūdenslīdē komandā dienot, tev pārvēršās tas kā dzīvesveids jau. Par ūdenslīdēju viņš kļuva apstākļu sakartības rezultātā. Toreiz Liepājā tika izveidota Baltijas valstu ūdenslīdējas skola, kur aicināja pievienoties interesentus. Lielākā daļa nevarēja izturēt divas dienas ilgstošos iestāju pārbaudījumus. Es un vēl mani līdzbiedri nolēmām izaicināt sevi. Ko var izdarīt ar cilvēku divās dienās, kad no 80 cilvēkiem tikai 8 teiksim tā, iztur tos pārbaudījumus. Un uz jaunības maksimālismu fonā pieteicāmies. Audrus pārbaudījums izturēja. Tagad viņi ikdienu paiet meklējot un neitralizējot nesprāgušo munīciju. Jūra ir pilna ar vēl pirmā, otrā pasaules kara munīciju. Vēl joprojām ir attīrīti tikai galvenie kuģošanas ceļi. Blakus vēl joprojām ir daudz nesprāgušās munīcijas daļas. Ne daļas, pat veselas munīcijas, mīnas, gruntsmīnas, enkurmīnas. Pieci. Neitralizēt. Viņam jādodas arī uz izsaukumiem iekšējos ūdeņos, upēs un ezeros. Paralēli tam nemitīgi notiek mācības, kaujas spēju uzturēšana, iemaņu stiprināšana, sadarbība ar starptautiskajiem partneriem. Katra niršana ir ar kaut kādu savu odziņu. Tā nav vienveidīga, nav viens un tas pats katru reizi iegremdējoties. Ir dažādi apstākļi, dažādas vietas, dažādi uzdevumi. Šoreiz Audrum mierīga diena, jo jūras dzelmē guļ nevis mīna, bet akmens. Nevienmēr tā veicas. Četras objekts, liels akvets. Ūdens sapieriem darba parasti ir gana daudz. Paviršībai un kļūdām viņu darbā vietas nav. Visbiežāk mēs viņu iznīcinam uz vietas. Ja tas nav iespējams, tad mēs viņu ceļam ar speciālu pacelšanas ekipēm un transportējam uz drošu spridzināšanas rajonu. Tur viņu nolaižam lejā, pieliekam sprākstvielu un iznīcinam galēji uzspridzinot. Audrus ir Latvijas valsts patriots. Šogad 18. novembri viņš pavadīs ģimenes lokā kopā ar sievu un bērniem. Viņam tie vienmēr ir bijuši nozīmīgi svētki. Uldis Birziņš, Sandrs Polis, Latvijas televīzija.